Francis uz Dievu skatās vairāk kā uz dabu, ka viss tas apkārt, kas ir dabā, skaistie skati, labība, mākoņi, labi cilvēki, ka tas ir Dievs. Un jā, ar to dabu man ir vieglāk saprast vārdu Dievs. Nav jau gluži tā, ka viņš iet mācīties par baznīcas kungu, tāpēc, ka viņu saista tur baznīca. Viņu saista tā viņa ideja, augstākā ideja. Sabiedrības dēļ. Man ar Franci arī sit saitīte. Kāda? Sarkana? Ar es teiktu pašās. Es darīju sev galvu. Kāpēc? Nu, es ka lielā mērā izrādīju par varu. Par varas netīrību. Vara ar cilvēcību un mīlestību nesaprotas. Tā tas ir. Tā tas bija toreiz, tā tas ir romānā, tā tas ir bijis visos laikos, tā tas ir mūsdienās. Man pietrūkst tādu cilvēku mūsdienās, tādu kā Francis. Kā var noticēt visādām idejām, bet lai par viņām arī cīnītos, vajag mugurkaulu, kādu mūsdienās reti var satikt. Nu, tādu, vienkārši tādu mūsdienās, tādu mugurkaulu cilvēkiem, nu, reti tādi ir. Man liekas, ka tādus vajadzētu vairāk. Paliec! Priesteris, nedrīkst dzīvot zem vienīgumu ar sievieti. Tas bija sen, kad es biju sieviete. Man patiešām patīk lidot, man patīk šāda dzīve! Patusīgi izklausīsies, ka es tā vienu vakaru domāju, ka Dievs mums dod platformu dzīvošanai un vietai, kur mēs varam būt laimīgi. Tas, kā mēs to Dieva uzlikto platformu izmantojam, tas ir atkarīgs no mums. Lidot tu dēls! Man jau pie Dieva drīz jālaišās. Viss tas stāsts man ļoti asociējas ar maniem senčiem. Mēs vispār šo darbu sauc par tādu zemes darbu, ka tas ir visi tie cilvēki sakņojas zemē, viņi nāk kā tādas puķes vai koki vai tās klūgas, viņi stiepjās un viņi visi stiepjās tur augšā. Nu, metīšu pie malas to savu dabas stūlu. Metīšu pie malas. Kurš laukus, lopus, zirgus. Zirgus. Nav zirga! Nu, tā pats! Bet pats jūšos drapu, kuras ir nebūs! No debesiem! Nokrita! Vācele! Un būvis! Māra ir meitene, kura mēģina izzināt, no kurienes te viņa ir nākusi un kas ir tas, kas ietekmē viņas dzīvi tagad. Nu, kas ir tie cilvēki, kas ir ielējuši viņā savas asins, kas ir gājuši pirms viņas. Tā, ka tu uzzini par kaut kādiem cilvēkiem, kas ir dzīvojuši pirms tevis, tev kļūs skaidrākas tavas rīcības, tavas vēlmes tagad šeit esot. Ja man bieži bijis bail skatoties uz tādām senām fotogrāfijām, un kaut kā 19. Gadsimta viņi nesmaida, viņi vienkārši stāv un aizmugurē tā lauku sēta. Cieriņa zari, tur kaut kas ir tajā. Un pēkšņi tagad, kad šādi sāk pētīt lietas, tu saproti, cilvēki ir dzīvi bijuši, viņi ir runājuši, viņiem ir bijuši savas attiecības, sava hierarhija, savas bailes, savas vēlmes, savas mīlestības un kaislības. Jā. Viņš ir upurējis savu mīlestību divas reizes, lai viņš būtu tas, kas viņš ir. Un tad jautājums ir, nu, kā tad to dzīvi? Nu, kas ir bijis tā vērts, bet secinājums jau ir tikai viens, ka Dievs jau ir mīlestība. Izrāda ir par mīlestību.